Mans moto šodien būs ļoti nenopietnis. Dzīvo un ceri, lai dzīvē kam deri. Ir grāmatu lasīšana, koklis spēlēšana, velo braukšana, peldēšana, filmas, teātris, mūzika, bezgala daudz. Es gribēju kļūt par jūrnieci. Mans tētis bija jūrnieks, un es jau ļoti agri sāku trenēties Rīgā, kad aizbraucām Smiltenē, kur dzīvoju. Tur nebija sabiedriskā transporta Rīgā, kad aizbraucām, tad tramvajā turēju līdzsvaru, lai gatavotos, tā teikt, dzīvei uz kuģa. Tas, kurš arī ir tagad pamats specialitāte – literatūra. Saldējums ar šokolādi. Dzīvi. Pirmā un vienīgā darba vieta. Vieta, kur rast gan prieku, gan enerģiju, gan arī līdzekļus dzīvei. Spļautiņai virsū no trešā stāva, lai viņa nobīstās un aizbēga.